Augstgadātās valsts prezidenta kungs, augstgadātājs ministra prezidenta kungs, cienījamās deputātes, godātie deputāti, ministri, ekscelences, cienījamās dāmas, godātie kungi. Šogad mēs godinām Latvijas Republiku tās proklamēšanas 95. Gadsimtā. Vēl nesen mēs pulcējāmies, lai atzīmētu 25 gadus kopš Latvijas tautas valdes dibināšanas. Šīs divas gadadienas ir kā zīmes, kas mums burtiski liek apstāties, domāt un runāt par savu valsti, tās pamatiem un pamatos ieliktajām vērtībām. Šīs divas gadadienas ir kā apstāšanās zīmes, kas aicina ieraudzīt pašiem sevi, gan drīz atsimt ilgā laika posmā, ieraudzīt nepārtrauktību, tautas karaspēku. Reizēm tiek uzskatīts, ka svētku reizēs jārunā par vispārīgām lietām, par svarīgiem principiem, universālām vērtībām, tomēr šoreiz es runāšu par konkrētu. Katram no mums gadās brīži, kad esam atmaldījušies vispārīgos principos, padomos un pamācībās, kad mūsos konfliktē mīlestību un pienākums, pagātne un nākotne, cerības un pieredze. Tādos gadījumos mēs beigās parasti nonākam atpakaļ pie konkrētā. Pie konkrētajiem pienākumiem, pie saviem līdzcilvēkiem, pie konkrētām problēmām un to risinājumiem. Katram no mums ir vecāki, taču tie nekad nav vecāki vispār. Tie vienmēr ir savi vecāki. Mūsu ģimene un līdzcilvēki, ar kuriem kopā mēs kļūstam par to, kas mēs esam. Katrs no mums ir cilvēks. Taču nevis abstrakts cilvēks, cilvēks kā tāds, bet gan neatkārtojumu būdu ar savu unikālu biogrāfiju, ar savu vienreizīgu pasaules redzējumu. Ikdienā, kad mēs mēdzam teikt, es tavā vietā būtu rīkojies citādi, taču vienlaikus labi apzināmies, mēs vienmēr dzīvojam savā, nevis citu vietā. Par šo cilvēku pieredzi neizbēgamo konkrētību mēs reizēm aizmirstam arī tad, kad domājam par Latviju. Par savu valsti. Tad mēs sakām, šī valsts visbiežāk jau negatīvā intonācijā. Šī valsts nespēj, šī valsts jau nevar. Tādās reizēs mēs bezkaislīgi salīdzinām Latviju ar visām citām pasaules valstīm. Un tad izdarām secinājumus par tās vājajām pusēm. Un dažkārt ir pamats. Citējot publicistu Pulicera balvas laureātu Tomasu Frīdmenu, mūsu laiku plakanējā pasaulē no šādiem salīdzinājumiem nav iespējams izvairīties. Taču tādējādi mēs diemžēl aizmirstam patieso Latviju un tās daudzās saiknes, kas mūs ar viņu saista. Latviju mēs nekad nepiedzīvojam abstrakti, kā šo valsti. Mēs tie piedzīvojam kā vietu, kur esam sastapuši priekus un bēdas, kur aug mūsu bērni, kur pēc garas un grūtas darba nedēļas varam atgūties, atpūšoties pie dabas. Un tieši šeit ir meklējams saknes arī mūsu patriotismam. Pēdējos gados sabiedrībā par patriotismu ir daudz runāts un spriests. Bet patriotisms nav algebra. To nevar iemācīt kā vispārīgus principus. Patriotisms nozīmē piederības sajūtu. Tas nozīmē mīlēt savus līdzcilvēkus un savu tēvu zemi kā unikālu, kā mūsu vienīgo valsti. Ne tādēļ, ka tā būtu vislabākā vērtējot pēc iekšzemes koprodukta vai vidējās algas. Bet tādēļ, ka mūsējā, konkrētā, mēs lepojamies ar to, ka Latvijas karogs plīvo blakus citu Eiropas Savienības valstu karogiem. Mums kļūst silti ap sirdi ikreiz, kad redzam Latvijas karogu kādā ārvalstīs notiekošā koncertā, sporta sacensībās vai uz NATO karavīra pleca. Īsts patriotisms nekad neslēpjas aiz vispārīgām frāzēm, formulām un principiem. Tas drīzāk atklājas kā spēja ik mirkli sekot tam, kas notiek mums apkārt. Kā Latvijā jūtas cilvēki, kādas perspektīvas šeit saskata jaunieši, kā dzīvo tie, kuriem klājas visgrūtāk. Šovar savu sacopot ar mīlestību un izdomu sakoptos dāržu saimniekus Nīcas novadā, savu novadu patriotus un Liliju audzētājs vecumnieku novadā un šīs brīnišķīgās idejas aizsācēju
selekcionāru dārzkopi, 90 gadus jauno Jānu Vasarieti, es redzēju, cik nesautīgi visi šie ļaudis dara savu darbu un cik dāsni pašu radītajā viņi dalās ar līdzcilvēkiem un veido mūsu Latviju sakoptāku un skaistāku. Konkursa sējais nominācijā ģimene lauku sētā laureāta Vaičuļa ģimenes rokas izstaroja darba tikumu, ar ko mēs lepojamies kā mūsu tautai kopumā piemītošu. Šī ģimene saimnieks saimniecībā Zundi Dagdas novadā, un arī viņu darbs ir ieguldījums mūsu kopīgajā nākotnē. Savukārt pavisam nesen, sastopot tautiešus Filadelfijas brīvo Latviju biedrībā, pārliecinājos, ka Filadelfijas latviešu saimnieču septie pīrāgi garšo tieši tāpat, kā šeit Latvijā dzīvojošo mammu un vecmāmiņu septie. Mēs visi kopā, gan šeit, gan ārvalstīs dzīvojošie, esam Latvijas tauta. Latvijas karogs neplīvo vējā vien, tas plīvo, jo tauta tur Latvijas karogu augsti, cēli un brīvi. Cienījamās dāmas un godātie kungi, nav iespējams rūpēties par sabiedrības interesēm, vienlaikus nepievēršot uzmanību tam, kas notiek ar mūsu cilvēkiem un ģimenēm. Šādas atbildības ziņā politiķa darbs uzstāda ļoti augstu latiņu, kuras sasniegšana katram no mums ir atbildīgs uzdevums un godaprāta jautājums. Ir maz tāda lieta Latvijā, par kurām politiķis var pateikt, tas uz mani neatiecas. Mums ikdien ir nopietni jāiedziļinās problēmās, kuras varbūt agrāk mums ir bijušas svešas. Ir jāspēj iejusties tādu Latvijas iedzīvotāju ādā, kur atšķiras no mums pašiem, gan vecuma, gan izglītības, gan tautības ziņā. Tieši to prasa politiķu kalpošana sabiedriskajām interesēm. Nevis augstprātīgi noraidīt konkrētās problēmas abstraktas sabiedrības vārdā, bet gan uztvert un pieņemt tik katru Latvijas iedzīvotāju kā vienlīdz vērtīgu, kā vienlīdz svarīgu mūsu valstiskajai kopībai. Arī ar vispārīgu principu un lozungu piesaukšanu nedrīkst izvairīties no atbildības par paveikto un nepaveikto. Runas par krīzi, par globalizāciju un konkurētspēju reizēm kalpo kā aizsaks, pašu bezatbildībai un vēlmai novērsties no nepadarītā. Globālie procesi reizēm ir ērsts iegans, lai piemirst pašreizējās Latvijas realitātes. Saka, mēs esam mazi, atvērtai pasaulē tāpat neko nevaram darīt, tādēļ labāk ierausimies katrs savā privātajā komforta telpā un centīsimies nedomāt par to, kas notiek apkārt. Taču nemānīsim sevi. Par Latvijas iedzīvotāju labklājību, jo pirmām kārtām esam atbildīgi tieši mēs paši. Nevis Eiropas Savienība, ASV, globālie finanšu tirgi vai vēl kāds cits. Tādēļ patriotisms nav jāsludina. Tam ir jākļūst dzīvam, konkrētā rīcībā un konkrētā atbildībā. Godātie klātesošie, Latvijai kā suverēnai valstī ir intensīvi jātīst attiecības ar saviem starptautiskajiem partneriem. Arī šajā ziņā mēs reizēm iedomājamies, ka līdz ar iestāšanos Eiropas Savienībā un NATO visas problēmas ir atrisinātas, ka Latvija var atļauties ignorēt tos jautājumus, kurus mums uzdod starptautiskā vide. Taču Eiropa un pasaule šobrīd strauji mainās. Šādā situācijā nekas nav svarīgāks par nepārtrauktu dialogu ar saviem sabiedrotajiem. Latvija ir uzticams partneris tajās starptautiskajās organizācijās, kurā tā piedalās. Tomēr tagad mēs vairs nevaram paļauties uz rutīnu. Latvijai ir jārūpējis par savām interesēm Eiropas Savienībā. Palielināts atbalsts mūsu lauksaimniekiem nākamajā Eiropas daudzgadu budžetā ir labs piemērs tam, kā aktīva darbība ļauj mums veiksmīgi darboties Eiropas kopējā ietvarā. Tāpat nepieciešamība palielināt ieguldījumu valsts drošībā, tai skaitā kiberdrošībā, nav visrītdienas vai parītdienas, bet jau šodienas jautājums. Tādēļ ir īpaši prieks šodienas svētku dienā redzēt saimas namā jaunsargus. Jauniešus, kuriem Latvijas drošība ir sirdslieta. Viņu klātbūtne apliecina, ka patriotismu nevar deleģēt tikai valstī un politiķiem, kur valsts drošība varētu nopirkt kā ar pakalpojumu. Gluži pretēji, Latvijas drošība nekad nebūs pilnīga, ja tā nebalstīsies pilsoniskā pārliecībā un gatavībā aizstāvēt savu zemi. Nākamgad svinēsim 10 gadus, kopš esam NATO un Eiropas Savienības dalībvalsts. Šis laiks ir pagājis ātri, tomēr sadarbība ar mūsu transatlantiskajiem Eiropas partneriem nedrīkst kļūt rutinēta. Arī Saime, pildot ikdienas darbu un pienākumus,
Līdztekus ir centusies dažādot un pilnveidot parlamentārās sadarbības formas. Pavisam nesen Eiropas lietu komisija, gatavojoties ikgadējām Saeimas ārpolitikas un Eiropas Savienības lietu debatēm, rīkoja deputātu un ekspertu diskusiju par Austrumu partnerību. Tas ir ārkārtīgi svarīgs ģeopolitisks jautājums, kurā Latvija nedrīkst stāvēt malā. Saeimas ārlietu komisija ar savu darbu ir demonstrējusi, ka tā uz Latvijas ārpolitiku raugās nevien Eiropas Savienības, bet plašākā mērogā. Sadarbība ar pasaules lielāko un strauju augošu ekonomiku parlamentiem ir veicinājušas gan sadarbīgu ekonomikā, gan politisko dialogu. Vēl šomēnes Saeimā viesojās Gruzijas parlamenta priekšsēdētājs Dāvids Upašvili. Latvija kā Eiropas Savienības un NATO dalība valsts vienmēr ir atbalstījis Gruziju tās reformu īstenošanas procesā. Grūzija un citas Austrumu partnerības valsts ar Latvijas atbalstu var rēķināties arī turpmāk. Ar šiem pavisam konkrētajiem piemēriem es vēlos uzsvērt, ka mūsu sadarbība ar starptautiskiem partneriem var būt daudzveidīga un ar plašu skatījumu. Ir nepārtraukti jāmeklē jauni veidi, kā nostiprināt Latvijas vietu Eiropas un pasaules telpā. Tieši no šādas perspektīvas ir jāraugās arī uz 2015. Gadā gaidāmo Latvijas prezidentūru Eiropas Savienības padomē. Ir jādomā par savu īpašo vēstījumu, prioritātēm un piedāvājumu Eiropai. Šī ir reize, kad Latvijas politiķiem būtu jāceņšas uz mirkli, nolikt malā savas ikdienas domstarpības un panākt, lai Latvijas vārds un mūsu vērtības godam atbalstotos Eiropā un pasaulē. Godā tie klātesošie. Latvija ir maza valsts. Pēdējā tautas skaitīšana parādīja, ka mūsu skaits tikai pavisam nedaudz pārsniedz 2 miljonus. Turklāt tas pastāvīgi samazinās. Tādēļ vienmēr ir jāuzsver. Latvijas valstī ir svarīgs katrs tās pilsonis. Latvijas situācija ir īpaša. Pirms otrā pasaules kara un tā laikā milzīgi daudz pilsoņu. Inteliģence, politiskā vadība, rūpnieki un daudz citi bija spiesti pamest savu tēvu zemi, un nedz viņu pēcteču 50 gadus nevarēja Latvijā atgriezties. Mūsu tauta ir skāruši vairāk deportāciju viļņi, kad pieaugušie bērni, sirmgalvi, veseli jau slimie tika izsūtīti uz Sibīriju. Tas bija genocīds pret visu tautu, ar vienu vienīgu mērķi, ar spēku, ar varu, iedzīt ļaudīs pārliecību par komunistiskā režīma visvaranību un likuma, tiesiskuma, pastāvīgu viedokļu un cilvēcības bojāju. Arī mūsdienās, jo sevišķi nesenās ekonomiskās un finanšu krīzes iespaidā, daudzi mūsu tautieši ir devušies uz ārvalstīm labāka darba, labākas dzīves meklējumos. Mūsu tautieši pasaulē gan izsūtītie, otrā pasaules kara bēgļi, viņu bērni un mazbērni, gan tie, kas 21. Gadsimtā devušies darba meklējumos, visi ir piederīgi Latvijai. Lai ir tālu projām, šie cilvēki ar savu Latviju ir saistīti stiprām saitēm. Pilsonības likuma grozījumi, kas stājās spēkā šā gada 1. Oktobrī, ļauj ārvalstīs dzīvojošiem tautiešiem saglabāt piederību savai valstī. Tas bija mūsu parāds tiem, kas ar Latvijas sirdī dzīvoja visus 30 gadus. Tā ir juridiska drošība svešumā dzimušiem bērniem, kas vēlēsies atgriezties vecāku dzimtenē. Lai arī pasaule mums visiem ir atvērta, Latvija joprojām ir laba vieta, kur dzīvot un veidot savu nākotni. Cienījamās dāmas un godātie kungi, pēdējo mēnešu laikā pie mums ir sākusies principiāla diskusija par Latvijas valsts pamatprincipiem, kuras ir aizsījis Satversmes preambulas projekts. Dzīvā interese par šo jautājumu nav nejauša. Acīm redzot pēdējo gadu laikā, kamēr esam saspringti risinājuši ikdienas uzdevumus, daudz kas ir palicis, neizrunāts un nesaprasts. Acīm redzot tās vērtības, kas Satversmē tika pieņemtas, kā pašas par sevi saprotamas, ir nepieciešams izteikt un apstiprināt daudz tiešākos vārdos. Tas, ka latviešu tauta, realizējot savas pašnoteikšanās tiesības, izveidojas savu valsti, ir neapstrīdami. Tieši tādēļ Latvijas valsts nav un nekad nebūs iedomājama bez latviešu valodas un bez latviešu kultūras. Taču tas nepadara latviešus par kādu privileģētu kārtu šajā valstī. Gluži pretēji, tas uzliek milzīgu atbildību arī par tām mazākumu tautībām, kuras izsens dzīvo Latvijā un kopīgi ar latviešiem veido Latvijas tautu. Tikai tad, kad dažādu tautību cilvēku Latvijā jutīsies labklājīgi un droši, valsts nācijas misija būs izpildīta.
Diskusija par satversmes preambuli jau ir aicījis viedokļu konfrontāciju. Tomēr es ticu, ka mēs kā likumdevējs spēsim būt tik tālredzīgi, gudri un viedi, lai apdulinošajā fona troksnī, kur skan pārmetumi par preambulas izstrādes formu un pat par Latvijas valsts mērķu maiņu, spētu nezaudēt ideju un būtību. Konstitūcijas tekstā precīzi atsekt un iezīmēt Latvijas valsts mērķi un jēgu, kā arī stiprināt vērtības, kas liktas mūsu valsts dibināšanas pamatos. Mūsu spēkos ir katru dienu dzīvot savstarpējā cieņā un visiem kopā veicināt valsts izaugsmi. Mūsu spēkos ir panākt, lai mūsu bērni varētu ar pārliecību nest savas 1918. Gadā dibinātās Latvijas valsts pamatvērtības tālāk nākotnē. Godā tie klātesošie, Latvija ir konkrēta valsts un arī tās patriotiem jābūt konkrētiem. Mēs nevaram mīlēt kādu abstraktu Latviju nākotnē vai pagātnē. Mums ir jāmīl šodienas Latvija, kāda tā ir un kāda tā spēja būt. Šai sakarā es vēlos atgādināt filmu Uzturiet debesis spēkā, kas Saeimā tika demonstrēta atzīmējot Latvijas Tautas fronti 25. Gada dienu. Tā ir līdz sirds dziļumiem aizkustinoša filma, kuras pamatā ir atmodas laika deputātu un viņa laika biedru, neatkarīgas valsts idejas atbalstītāji, nepastarpināts un emocionāls atskats uz Latvijas atmodas vēsturi. Viens no šīs filmas varoņiem bijušais augstākās padomas deputāts Jānis Zinēvičs tajā saka šādus zīmīgus vārdus. Manuprāt, šobrīd cilvēki, vismaz daudzi cilvēki, jūtas vairāk vai mazāk vīlušies. Viņiem liekas, ka tas sapnis, kura dēļ viņi stāvēja uz barikādēm, ka tas no viņus ir pievīlis. Es gribētu teikt, tā nav. Nav lielākas vērtības kā neatkarīga valsts, kas ļauj šai tautai augt un attīstīties. Esmu dziļi pārliecināts, ka mums izdosies izkļūt arī no šīs bedres, kurā mēs šobrīd esam. Jo nav skaistākas vietas par Latviju. Tā ir Dieva mīlēta, Dieva sargāta vieta. Tādēļ būsim realisti, taču arī nepārspīlēsim ar kritiku un skepsi. Respektēlai žurnāls Ekonomists raksta, ka nu pat Latvija pēc iekšzemes koproduktu uz vienu iedzīvotāju jau ir apsteigusi pat Poliju un Ungāriju. Lai gan vēl pirms diviem gadiem mēs šajā ziņā starp Eiropas Savienības dalību valstīm stabili atradāmies trešajā vietā no beigām. Šis žurnāls Latvijai arī 2014. Gadā, tāpat kā šogad, prognozēja straujāko ekonomikas pieaugumu. Šie fakti un prognozes vēlreiz apliecina to, ka mums ir lieliska valsts un iespēja pašiem veidot tās nākotni. Daļa no šeit klātesošiem noteikti atceras, kāda Latvija izskatījās 1976. Gadā, šajā visdrūmākajā, visbezcerīgākajā padomju stagnācijas laikā. Mēs dzīvojām okupētā valstī, drīkstējām tikai klusībā pieminēt cilvēkus, kas mūsu Latviju ir radījuši un ziedojot dzīvību savu valsti aizstāvējuši līdz pēdējai asins lāsei. Taču šie drūmie apspiestības un nebrīvas gadi netraucēja jojāram vācietim, īstam savas zemes patriotam, kur 80. Jubilēju mēs šogad atzīmējam, rakstīt ļoti dziļas un viedas rindas, tik tieši savā konkrētībā. Aiz mums bija tikai viena, ap mums tagad tikai viena, un mums priekšā tikai viena – Latvija. Atsperies pret kaulu kaudzi. Esi sēkliņa un audzi. Esiet viens un būsiet daudzi Latvijā. Dievs svētī Latviju! Mums kļūst siltiem sirdi kreiz, kad mēs redzam
klīrojam karogas sporta sacensībās vai kultūras pasākumos, vai kad tas vienkārši uz mūsu NATO karavīru pleca. Par savu valsti ir jācīnās katru dienu, par to ir jāatcerās ne tikai svētku reizēs, jo iedomātā un cerētā nākotne nevar atnākt pat no sevis. Tā veidojas no mūsu kopīgiem darbiem, mūsu domām, mūsu sapņiem un attieksmes un rīcības. Latvijas nākotne izaug no mūsu tautas vēstures un centieniem, no katra cilvēka ieguldījuma un sirdsapziņas, no tā, ko mums katram nozīmē Latvijas vārds un sarkanbalts sarkanais karogs. Mēs visi kopā, gan šeit, gan ārvalstīs dzīvojošie, esam Latvijas tauta. Un mūsu kopīgais spēks ir atkarīgs no mūsu katra individuālā spēka, no spējas apzināties savas saknes, atcerēties cilvēkus, kas par mūsu valsti ir atdevuši dzīvību. Mums visiem kopā ir jāatrod vidusceļš starp sapņiem un darbiem, starp pienākumu un tiesībām, starp zemi un debesīm, starp savām personīgajām un savas valsts interesēm. Mūsu sarkanais karogs neplīvo vējā. Tas plīvo, jo tauta tur Latvijas karogu augstu, cēlu un brīvu. Tāpēc es aicinu ikvienu mīlēt šodienas Latviju tādu, kāda tā ir un kāda tā spēj būt. Jo Latvija joprojām ir labākā vieta, kur mums dzīvot un audzināt bērnus. Latvija ir labākā vieta, par kuras izaugsmi rūpēties. Es aicinu pacelt tostu savas mūžu Latvijai.